Angelīnai pilnas rokas ar mīļdzīvnieciņiem. Latvijā dzīvojošie kara bēgļi šeit Ventspils ielā Rīgā sastopami katru dienu. Igruški. Šīs būs māsaņām, bet šīs man. Es esi strūnakot, iedlimi, jā. Stabili materiāli. Nepieciešami stabili ienākumi. Darbu pagaidām grūti atrast, jo vēl nezinu latviešu valodu, mācos kursos. Mani sauc Angelīna. Cik tev gadu? 11. Nē, tā ir mana mamma. Bet mazā Nika uztraucas pat tad, kad mamma gatava aprunāties ar svešo tanti, kurai mikrofons rokā. Vika tik maza, un mamma viņai ir vienīgā. 4. Latviski tas būs 4 gadi tev. Abas ir no okupētās teritorijas Hersonas apgabalā. Tikko miris Nikas vectētiņš, bet uz savu tēta bērēm Anastasija netika. Un labajā krastā sarežģīti, bumbo. Un kreisajā netik ļoti, bet visi ceļi nogriezti, nevar izbraukt. Pārtika, man liekas, ka apģērbs vasarā nav problēma, bet pārtika trūkst. Tieši to pašu apstiprina biedrībā tavi draugi, aicinot ziedot visa veida konservus un sauso pārtiku. Ja ārā vasarā ir silti, tad šeit vasarā ir augsti. Un, ja es iepriekš esmu teicis, ka šī noliktava ir piepildīta ar mīlestību, tad jā, nu tā visa mīlestība ir aizvesta. Mums ir ļoti nepieciešama pārtika, higiēnas preces un pārtika. Higiēnas preces, tie bērnu pamperi, sieviešu higiēna, arī zobu birstas, zobu pastas, dušas želejas un ziepes. Kas ir tādā ikdienas higiēnē nepieciešams, tas viss ir ļoti aktuāls šobrīd. Viss, kas tiks atnests, viss, kas tiks noziedots, gan uz vietas produktu izteiksmē, gan finansiāli, lai mēs varētu paši iegādāties, jā, tas uzreiz tiks nogādāts Ukrainā. Savukārt par ziedoto naudu tiek pirkts īpašs materiāls aizsargtīkliem. Šie te ir speciāli materiāli, ļoti viegli, kas neaizdegas, kas nesamirkst. Un attiecīgi šāds te tīkls viegli pārvietojams, uzliekams, noņemams pēc nepieciešamības. Ļoti priecē tas, ka lielākā daļa pinēja ir Ukraiņi. Viņi ir jau atkal sasprošies un atraduši šo te veidu, kā viņi var palīdzēt savējiem. Ziedojumus tavi draugi pieņem katru darba dienu no 10 līdz 6 un sestdienās līdz 3. Aikins Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.